Zoo salons Aramis ir atzīts suņu apģērbu un aksesuāru ražošanas eksperts, jo uzņēmuma tirdzniecības zīme Aramis jau ir labi pazīstama gan Latvijā, gan ārzemēs un bauda augstu pircēju atzinību. Pateicoties regulāru sabiedrisko pasākumu organizēšanai, dalībai dažādos televīzijas šovos un suņu modes skatēs, kā arī izcilas klientu atsauksmes ļāvušas ieņemt nozares vadošo lomu Latvijas tirgū. Aramis saviem klientiem piedāvā trīs suņu apģērbu līnijas. Ekskluzīvi apģērbi būs piemēroti sabiedriskiem un ģimenes pasākumiem, prezentācijām, karnevāliem un citiem pasākumiem. Ikdienas apģērbi ir praktiski, ļoti ērti un vienkārši kopjami suņu apģērbi ikdienas pastaigām. Labi savu mīloli pasargā no augstuma, lietus un vēja. Un aksesuāri, kas kalpos suņu aizsardzībai vai stila izcelšanai, piemēram, silti zābaciņi vai stilīgas cepurītes.